gribēju pastāstīt, ka Dievs nosargāja manu maku, kad biju to pati savas neuzmanības dēļ pazaudējusi. Pēc garas darba dienas biju veikalā, iepirkos, bija daudz nesamu lietu no mašīnas uz mājām, paņēmu iepirkuma maisus no mašīnas, uznes tos mājās, izkrāmēju, paēdu, izdarīju visu, ko vakarā varēju izdarīt un pārģērbos, lai ietu jau gulēt, tad pēkšņi iedomājos apskatīties naudas makā. Sāku to meklēt somā, kur tas parasti bija, bet neatradu. Iedomājos, varbūt esmu atstājusi to darbā, jo biju darbā vēl iebraukus. Tad jau rītā atradīšu. Tomēr nepārstāju par maku domāt. Sapratu, ka būs grūti gulēt, kamēr nebūšu to atradusi. Makā bija nauda, bankas karte, mana tēta bankas karte, autovadītāja apliecība. Kabatiņā bija nopirkts dēlam dzimšanas dienai dāvana, krustiņš un pie juveliera pasūtīta zelta ķēdīte uz 25 gadu jubileju dēlam. Tad par cik sapratu, cik tur visa kā ir vērtīga, tomēr aiziešu līdz mašīnai paskatīties. Uz nāckraklu uzvilku mēteles, zābakus, nobraucu no 9. stāva, piegāju pie mašīnas, kas stāvēja zem latarnas, un atvēru durvis, lai apskatītos tur, kur stāvēja soma, un lietas uz aizmugurējās sēdekļa apskatījos uz krēslu, un zem krēsla nebija. Tad apgāju apkārt, lai no otras puses apskatītos to pašu, jo uztraukums bija, bet domāju, varbūt, ka darbā vēl. Un apgāju no otras puses mašīnai, pieejot pie durvīm, skatos uz zemes, stāv mans maks. Pilnīgi vienkārši stāv zem latarnas gaismā. Es ļoti nopriecājos, man sirds sitās aiz satraukuma, un es biju diezgan ilgi mājās, un pirms tam domāju, ka varbūt, ka darbā, varbūt, ka vēl kaut kur, kaut kāds tāds bija pārliecība, ka viss ir kārtībā, bet tomēr jāpaskatās tajā makā. Mūsu daudz dzīvokļu mājas, tur ir ļoti daudziem cilvēkiem gan mašīnas, gan sunīšus var pastaigāties šajā laikā. Un pa visu šo laiku Dievs bija parādījis man savu žēlastību, un ka mans maks bija neredzams citiem. Diezgan redzamā, izgaismotā vietā. Brīdī, kad biju satraukusies, es tā piesaucu: Jēzus, es tev uzticos. Jēzus, uzticos tev. Sirdī es tā saku, tā kā esmu satraukusies. Palīdz man atrast manu maku. Un Dievs jau vairākas reizes man arī bija iepriekš pasargājis manas neuzmanības dēļ, kad arī mašīnu bija atstājusi vaļā un arī atslēga bija durvīs. Tas bija gadus vairākus atpakaļ, un arī veikalā bija tāda mana viena reize, kad atstāja veikalu durvīs atslēgu, un šī reize ar maku man bija tāds Dieva žēlstības apliecinājums, cik viņš ļoti rūpēs par vismazākajām lietām. Pateicība Dievam par to. Mīļais debes Tēvs, Kungs Kristus, Kungs Svētais Gars, paldies, ka Tu esi uzticams, ka Tu esi uzticams saviem bērniem, ka Tu tos pieskati, ka Tu tos sargā, un ne tikai viņus pašus, bet arī viņu īpašumus un viņu lietas, un paldies, ka kādos brīžos, Kungs, kad mēs kaut ko aizmirstam, Tu mūs atgādini, ka mēs kaut ko pazaudējam, Tu mums ļauj to atkal atrast. Jo paldies, ka arī šajās vismazākajās lietās mēs piedzīvojam Tavu palīdzību, Tavu uzmanību pret mums, un ka Tu mums māci uzticēt arī lietu pasauli, kas ir vismazākās lietas, bet tomēr patiesi ir Tavi vārdi, kas psalmos ir rakstīti, ja ka Kungs namu neapsargā, tad darbojās velti cilvēks, kas to apsargā, un paldies, ka tā ir arī par daudz lietām, kuras pieder Taviem bērniem. Lūdzu, svētī arī mūs šajā brīdī, kas klausamies ar pateicību šo liecību, un arī, Kungs, palīdz, jo arī mūsu dzīvē ir kaut kas pazaudēts, ne tikai mantiskā pasaulē, bet arī attiecībās, garīgā pasaulē, ja esam Tevi pazaudējuši. Kungs, dod mums gudrību, ka mēs to spējam visu atrast, un tad ar pateicību par to liecināt un priecāties kopā ar visiem, jo atkal
Paldies par evaņģēliju notikumiem, kuros tu salīdzini, ka debesu valstība tieši tāpat ir kā naudiņa, ko viena sieviete pazaudēja, un tad viņa atrada, un tad viņa sauc kopā cilvēkus, un tad visi kopā varēja priecāties par to, ka viņi to ir atradusi. Tāpat tās arī mēs, kad esam tevi atraduši, varam priecāties un gavilēt. Tev svētī mūs un vādi, to lūdzam Jēzus vārdā. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tavu valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs arī virs zemes. Mūsu dienascho maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā, jo tev pieder valstības, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Lai mūs svētī un pasargā visvarenais Dievs, Tēvs, Dēls un Svētais Gars. Āmen. Aicinu piedalīties audio liecību projektā Mīlestības ceļš liecībās arī tevi. Ieraksti balss ziņās savu stāstu, kā Dievs sevi ir tev atklājis, ko viņš ir darījis un kā Jēzus ir tev palīdzējis, uzmundrinot, samīļojot, dziedinot, stiprinot. Esi daļa no dzīvā evaņģēlija pasaulē un ieraksti savu audio liecību telefonā, izmantojot balss ieraksta aplikāciju un nosūti to uz e-pastu liecības@gertrude.lv.